Vēl pirms laika Pokrovska Donetskas apgabalā tika uzskatīta par samērā drošu. Karavīri ieradās pilsētā, lai atpūstos no frontes līnijas. Tā bija pieturviet cilvēkiem, kuri tika evakuēti no tālākiem austrumu reģioniem. Tagad lielākā daļa no Pokrovskas 60 tūkstošiem iedzīvotāju pilsētu ir pamatuši. Bet posteņus ieņem karavīri, lai noturētu aizsardzībai un apgādēja stratēģisko vietu. Krievi mums pastāvīgi uzbrūk. Viņiem ir vairāk dzīvā spēka un ieroču. Jā, esam noguruši, bet tiekam galā. Dažus kilometrus aiz frontes līnijas atrodas mediķi, kas katru dienu uzņem desmitiem ievainoto. Serhija acīs galvā ir trāpījušas šķembas. Mediķi ātri strādā, lai apturētu asiņošanu. Pēc brīža vēl 5 karavīri. Nav zināms, vai ievainojumi gūti no mīnmetēju uguns vai sprākstvielām, kas nomestas no droniem. Tārās uz šķembas ievainoja no rīta. Viņš pats apsēž ņaugu ap roku, lai apturētu asiņošanu. Pēc vairāk nekā 10 stundām viņa roka izskatās pietūkusi un bāla. Viņš to nejūt. Ārsti saka, iespējams būs jāamputē. Pokrovskas austrumu mala ir īpaši bīstam arī te palikušajiem iedzīvotājiem. Krievijas droni lidot pie pašiem logiem, cilvēki saka. Brīvprātīgie patrulē lielākoties tukšajās pilsētas ielās, piedāvājot palīdzēt pārvietoties uz drošākām vietām. 80 gadu vecā Nadja dzīvo viena pati un nespēja kustēties. Brīvprātīgi viņu aiznes uz autobusu. Nolādētais karš aktīvs. Bet Viktorija dodas prom un nespēja izturēt to, ka fronte tuvojas tik ātri. Mirnohradu selidovi no zemes slauka nost. Es jau nekur pat aizbēgt vairs nevaru nērļu uzvilkt līdz pēdējiem. Un arī tiem, kuri nolēmuši palikt, dzīve ir kā uznāža asmenis. Cik ilgi vēl cilvēki jautā, vienlaikus cerot, ka Ukrainas karavīri fronti noturēs un okupanti te neienāks. Ina Strazdiņa, Latvijas televīzija.